Zināms visas pasaules čempionāta dalībnieces Ķekava šokēja Rubeni. Rubeni viens svarīgā spēlē pieveica ādužus. Latvijas U19 izlase atgriežas pasaules čempionāta A divīzijā. Esiet sveicināti, dārgie klausītāji! Jūs klausāties Florboņos W podcastu. Tuvāko minūšu laikā mēs atskatīsimies uz aizvadītās nedēļas notikumiem sieviešu florbolā Latvijā un pasaulē. Taču sāksim šo apskatu ar ziņu, kur aizmirsām pieminēt iepriekšējā raidījumā. 12. Februārī, tātad tieši pirms divām nedēļām, kļuva zināms, ka Latvijas sieviešu U19 izlase iegūsa tiesības spēlēt 2014. Gada pasaules čempionāta A divīzijā. Tas noticis tāpēc, ka Dānijas U19 izlase, kura uzvarēja pasaules čempionāta B divīzijā pirms gada Slovākijas pilsētā Nitrā, nav reģistrējusies nākamajam turnīram. Divas dienas vēlāk Dānijas florbola asociācija izplatīja paziņojumu, kurā norādīts, ka Dānijas izlase nav reģistrēta, jo trūkst licencēta spēlētāja. Federācija lieliski saprot, ka Dānijā ir sacelta ažiotāžu par šo tēmu, tomēr vienlaikus norāda, ka pat laban oficiāli šajā valstī reģistrētas 215 licencētas spēlētājas vecumā no 13 līdz 19 gadiem, un tikai maza daļa reāli varētu pārstāvēt U19 izlasi. Tāpat paziņojumā minētas arī naudas summas, kādas ir nepieciešamas Dānijas U19 izlases sagatavošanai pasaules čempionātam 75 000 dāņu kronas, kas mūsu naudā ir aptuveni 7 000 latu. Līdz ar to nolemts šo naudu iztērēt nevis pasaules čempionātam, bet gan jaunu meiteņu piesaistīšanai florbolam. Jāpiezīmē, ka uz 2014. Gada pasaules čempionātu, kurš no 30. Aprīļa līdz 4. Maijam notiks Pūlijā, kopumā reģistrējušās ir 14 valstu izlases. Somija, Zviedrija, Šveice, Čehija, Polija, Slovākija, Ungārija, Latvija, Norvēģija, Vācija, Kanāda, Austrija, kā arī divas jaunpienācējas – Ukraina un Jamaika. Tagad gan ķeramies klāt pie nedēļas notikumiem. Aizvadītajā nedēļā Dienvidkorejas pilsētā Pjongčengā notika 2013. Gada pasaules čempionāta kvalifikācijas turnīrs Āzijas un Okeānijas grupā. Vislabāk šajā turnīrā veicās Austrālijas izlase, kas pirmajā spēlē ar 6-1 pieveica Dienvidkoreju, ar 10-1 sagrāva Singapūru un pēdējā spēlē sīvā cīņā ar 3-2 pārspēja arī Japānu, kura palika otrajā vietā, bet trešā pozīcija tika Dienvidkorejai. Līdz ar to 2013. Gada pasaules čempionātā Čehijā spēlēs Zviedrijas, Somijas, Šveices, Čehijas, Norvēģijas, Latvijas, Slovākijas, Dānijas, Vācijas, Polijas, Krievijas, Ungārijas, Kanādas, Austrālijas, Japānas un Dienvidkorejas izlases. Piebildīšu, ka pasaules čempionāts notiks Čehijas pilsētās Brno un Ostravā no 7. Līdz 15. Decembrim. Pagājušās nedēļas nogalē notika 4 spēles Latvijas čempionāta sieviešu virslīgā. Ruben un RSU attiecīgi ar 18-4 un 11-2 sagrāva Ķekavas Bulldogus. Divas spēles savā starpā aizvadīja FK Ķekava un Rubeni. Pirmajā spēlē kocēnietis atspēlēja 4 vārtu deficītu un izcīnīja uzvaru ar rezultātu 7-6. Savukārt nākamajā dienā Ķekavietis šokēja kocēnu klubu, uzvarot ar 5-0. Daudzām spēlēm bagāta aizvadītā nedēļa bija arī Latvijas čempionāta sieviešu pirmajā līgā. Viens no centrālajiem mačiem notika svētdien, kad kocēnu sporta namā savā starpā spēkiem mērojās Rubeni 1 un FK Ādaži. Šajā mačā rezultātu 5-4 pārāks bija kocēnietis, tādējādi turpinot cīņu par uzvaru regulārajā turnīrā. Pat laban abas komandas turnīra tabulā šķir 3 punkti Rubenē 1, atlikušas 2 spēles, un lai nodrošinātu pirmo vietu turnīra tabulā, komandai tajās jāizcīna vismaz 4 punkti.
Citās spēlēs Rīgas Lavas divreiz ar 15-5 un 23-0 sagrāva Coyote, bet sestdien ar 3-2 pagarinājumā pārspēja Liepājas Universitāti. Irlau Tukums tika galā ar Krustpili 10-7, bet Ķekavas Bulldogs ar 7-3 pieveica Liepūlu. Pagājušajā svētdienā Dienas Jomins pārstāvētā Burgdorfas Wizards aizvadīja Šveices SML līgas priekšpēdējo spēli savā laukumā uzņemot pašreizējo čempionvienību Piraņa Kuru. Diemžēl latvietis klubs ar 4-14 piedzīvoja zaudējumu. Dienas Jomins šajā spēlē ar rezultativitātes punktiem neizcēlās. Tas arī viss, ko vēlējāmies pastāstīt. Atlicis vien ielūkoties šīs nedēļas notikumos. Nedēļas nogalē sāksies Latvijas čempionāts sieviešu pirmās līgas ceturtdaļfināli. Pirmā spēle paredzēta šo svētdienu, kad Liepūs savā laukumā tiksies ar Rīgas Lavām. Pagaidām nav zināms, kad sāksies otrs ceturtdaļfināls starp Ķekavas Bulldogs un Irlau Tukums. Skaidrība varētu būt pēc otrdienas mača starp Irlau Tukums un Rubina 1. Kurā izšķirsies tas, kurai no šī play-off pāra komandām būs mājas spēļu priekšrocība. Pirmajā līgā sērija ilgst līdz divām uzvarām. Divas spēles paredzētas Latvijas čempionāts sieviešu virslīgā. Pulkstens 15. Kocēna sporta namā Rubens savā laukumā uzņems Ķekavas Bulldogs, bet stundu vēlāk Rīgas olimpiskajā centrā savā starpā cīnīsies RSU un Ķekava. Savukārt Dienas Jomins pārstāvētā Burgdorfas Wizards noslēgs Šveices SML līgas regulāro čempionātu, tiekoties izbraukumā ar UKC Dietlikanu. Paldies, ka klausījāties! Lai jums veiksmīgi šī nedēļa! Visu labu!